Sveicināti! Es esmu Gats Eglītis, labklājības ministrs. Šis ir mans video žurnāls, kurā neformālā veidā stāsti gan par labklājības jomas jaunumiem, gan darbu valdībā. Droši sūtiet savus jautājumus, rakstiet komentārus. Sākšu ar informāciju par labu iespēju gan izklaidēties, gan paplašināt savu redzesloku. Runa ir par kino skatīšanos. Labklājības ministrija turpina pērna aizsākto tradīciju oktobrī, kas Latvijā un citviet pasaulē ir pasludināts par garīgās veselības mēnesi, organizēt kino dienas. To galvenais vēstījums – mēs esam līdzīgāki nekā pirmajā brīdī šķiet. Kino dienas notiks gan Rīgā, gan arī reģionos. Pirmais pasākums Liepājā 5. oktobrī. Pasākumā ikvienam interesentam būs iespēja nevien noskatīties zviedru režisors Lēnas Kopelas neparasto komēdiju Cik brūkleņu ir pasaulē, bet arī dzirdēt vērtīgus pieredzes un iedvesmas stāstus, jo filmas sejansu papildinās praktisks seminārs. Tajā dažādu jomu eksperti centīsies sniegt atbildes jautājumu, kāpēc cilvēki saviem pieņēmumiem par garīgu raksturu traucējumiem uzticas vairāk nekā faktiem, un kā no šiem pieņēmumiem atbrīvoties, lai veiksmīgāk miedarboties ar līdzcilvēkiem. Lai arī dzīvojam modernā pasaulē, sabiedrībā joprojām ir tēmas, kuras uzskat par neērtām, par tabū. Cilvēki ar garīgu raksturu traucējumiem ir viena no diskriminācijas riskiem visvairāk pakļautajām iedzīvotājiem grupām visā pasaulē, arī Latvijā. Un dažādi pētījumi rāda, ka pret viņiem sabiedrības attieksme ir daudz noraidošāka nekā pret cilvēkiem ar citu veidu traucējumiem. Piemēram, no Domnīcas Providus pērnā gada nogalē veiktā pētījuma datiem izriet, ka dzīvot kaimiņos cilvēkiem ar garīgu raksturu invaliditāti vai strādāt ar viņiem vienā kolektīvā nevēlētos katrs trešais Latvijas iedzīvotājs. Salīdzinošanai var minēt, ka cilvēks ar fiziska raksturu invaliditāti sev kaimiņos nevēlētos 4,8%, bet darba kolektīvā 6%. Tomēr mēs nevaram izlikties, ka šie cilvēki neeksistē, viņi ikdienā ir tepat mums līdzās. Un viņiem ir nepieciešams līdzcilvēku atbalsts, savukārt mums pamudinājums mainīt savu attieksmi, kā arī zināšanas par to, kā varam veiksmīgāk miedarboties. Tāpēc aicinu apmeklēt kinodienu pasākumus, kuros centīsimies mainīt stereotipus par cilvēku ar garīgu raksturu traucējumiem, patiesajām spējām, vēlmēm un vajadzībām. Tātad pirmais kinodienu pasākums 5. oktobrī Liepājā, nākamie Jelgavā, Rīgā, Rēzeknē, Ulbrokā un Valmierā. Informāciju par konkrētiem seansu datumiem un laikiem atrodam Labklājības ministrijas Facebook lapā notikumu sadaļā. Un tālāk, pieskaršos mazliet pandēmijas tematam, Covidam, un manā birojā, kas ir struktūra vienība Labklājības ministrijā, ļoti aktīvi darbojas dažādi jomu padomnieki, un tostarp arī Anita Svece, mana padomniece sociālajos jautājumos. Un ikdienā Anita aktīvi iestājas par mazāk aizsargāto ļaužu, sociālās aprūpes centru, klientu labsajūtu un drošību. Viņi ir apbraukājis ļoti daudz gan valsts, gan pašvaldības sociālās aprūpes centru, lai uzklausītu jautājumus, sniegtu informāciju un palīdzētu cilvēkiem norientēties jautājumos saistībā ar COVID-19 vakcināciju. Šī brīža vakcinācijas statistika valsts un pašvaldības sociālās aprūpes centru darbinieku un klientu vidū jau ir tuvu 90%, tomēr vēl ir svārstīgie. Esam novērojuši, ka mērķtiecīga komunikācija strādā labi. Sākotnēji es sūtīju vēstules aprūpes centru darbiniekiem ar lūgumu apsvērt vakcinēšanos pašu un klientu drošības nolūkā. Un tālāk jau Anita Svece apbraukāja daudzus no šiem sociālās aprūpes centriem, lai tiktos ar darbiniekiem, mierīgā noskaņā ar viņiem aprunātos, atbildēt jautājumiem un bažām par vakcīnu drošumu. Un šāda individualizēta pieeja, es teiktu, bija rezultatīva. Bija svārstīgie, kas tomēr izlēma par labu vakcīnu saņemšanai. Un tas mani patiešām priecē un dod cerību, ka šo vīrusu sezonu, trešo Covid vilni sociālās aprūpes centros mēs pārdzīvosim daudz drošāk. Un noslēgumā vēl trešais stāsts ir par manu komandējumu. Septembra nogalē es biju Budapeštā, Budapeštas demogrāfijas samits. Tas ir pasākums, kas notiek vienreiz divos gados, un īsumā tas ir par to, kā valstīm labāk palīdzēt ģimenēm ar bērniem,
Jo zināms, ka ne tikai Latvijā, bet arī Polijā, Ungārijā, Čehijā, Slovākijā uztrauc nu, tā tendence, ka demogrāfijas situācija nav laba, jo ir zema dzimstība, liela mirstība, ir ar emigrāciju. Un tad nu, ir tas jautājums ne tikai mums, bet arī Poļiem, Ungāriem un tā tālāk, kā palīdzēt veidot ģimenes, kā palīdzēt ģimenēm tikt pie otrā, trešā, ceturtā bērna. Un attiecīgi, kā valsts var ar dažādiem instrumentiem palīdzēt, gan tie pabalsti, gan mājokļu garantijas, piemēram, tikt pie mājokļa, kā valsts var palīdzēt ģimenēm ikdienā. Jo, nu, skaidrs, ka ģimene tas ir jebkuras tāds veselīgas sabiedrības pamats. Un jāsaka, arī mums Latvijai ir ar ko lepoties, teiksim, šie instrumenti, ar kuriem mēs palīdzām ģimenēm, viņi ir daudzi un daudzi ir tiešām veiksmīgi. Nu, piemēram, no 1. janvāra mums būs ļoti palielināsies ģimenes valsts pabalsti. Mums ir arī iedzīvotāja ienākuma nodokļa, neapliekamais minimums par katru apgādājumu 250 eiro. Mums ir ļoti veiksmīga šī 3 plus karte. Tāpat arī, teiksim, uzturlīdzekļu garantija fonds, ja, kas palīdz nu, tieši ģimenēm, varbūt, kur tēvi nav, nespēja uzņemties atbildību. Tā kā kopumā mums tā sistēma ir tīri labi, bet nu, skaidrs, ka vienmēr var labāk. Un es teiktu, lielākais izaicinājums ir, kā palīdzēt ģimenēm ar bērniem tikt pie moderna, plaša mājokļa. Un te ir, protams, svarīgas Altuma programmas, svarīgi ir ar Komercbanku iesaisti un tā tālāk. Paldies, ka skatījāties! Tiekamies jau atkal citā reizē!